Kamēr melnā zelta jeb naftas kravu tranzīts Latvijas ostās pēdējo gadu laikā nepielūdzami krīt, ir virkne kravu grupu, kur tas gana strauji pieaug. Dažām no šīm kravām ir tik tiešām zeltaina nokrāsa. Šī gada 9 mēnešos pārkrauto labības produktu apjoms Rīgas ostā sasniedzis 1,1 miljonu tonnu. Tas ir par 30% vairāk nekā pērn. Graudi iekaro aizvien labākas pozīcijas tranzīta jomā un šiem tirgus apstākļiem ātri pielāgojas arī ostas uzņēmumi. Port Milgrāvis labības kravu segmentam pievērsās pirms 3 gadiem, uzbūvējot 2 noliktavas. Šogad te tādas jau ir 6. Katrā noliktavā mēs varam glabāt tā 15 un mazliet vairāk 1000 tonnu. Tiek kalti plāni par vēl 3 noliktavu būvniecību. Jāatzīmē, ka šeit krauj tikai latviešu un lejušu zemnieku produkciju. Pagājušajā sezonā Latvijā novākti nepilni 2,5 miljonu tonu graudu, 2/3 no tiem eksportēji. Apjomi, kuri nodrošina Latvijas un Lietuvas zemnieki, viņi pārsteidz. Kopumā labības produktu apstrādē šogad bijuši iesaistīti 12 dažādi Rīgas brīvostas termināļi. Vecais labais teiciens, kur 2 latvieši, tur 3 partijas, graudu pārkraušanas gadījumā nestrādā. Dažādi ostas termināļi savā starpā netik daudz konkurē, cik sadarbojas. Ap 300 metru garos Panamax tīpa kūģus parasti krauj kopīgiem spēkiem. Tas, lai nepieļautu kūģu dīkstāvi un pātrinātu procesu. Pirms gada labības kravu apkalpošanas segmentā sevi pieteica vēl viens nopietnas spēlētājs Alfa Osta. Tas ir stāsts par spēju ātri pielāgoties mainīgiem tirgus apstākļiem. Iepriekš uzņēmums nodarbojās vienīgi ar minerālmēslu kravām. Krievijas atbildes sankciju dēļ kravas strauji apsīka un nācās meklēt jaunas biznesa nišas. Tagad milzīgais 6 kupolveidīgo noliktavu kompleks ir pielāgots labībai. Jūs dzirdat, kas par atbalsta. Vienā šādā 25 metrus augstā kupolā ietilps 20 tūkstoši tonu graudu. Noliktavu kompleksā var uzglabāt līdz pat 120 tūkstošiem tonu. Tas ir pietiekami, lai piekrautu 2 Panamax kūģus. Arī kraušanas ātrums ir iespaidīgs. Mūsu rekords ir 22 tūkstoši tonu diennaktī. Tur faktiski jūs esat Baltijā vienīgais termināls ar tādu apjomu un kraušanas ātrumu. Jā. Milzīgie kupoli ir piemēroti labības uzglabāšanai. Noliktavas ir aprīkotas ar temperatūras un mitruma sensoriem. Graudiem pielāgota arī konvejeru līniju sistēma, kura schēma atgādina dažas labas lielpilsētas metro karti. Kopējais konvejeru līniju garums, ja rēķina arī tās, kas ied zem zemes, ir aptuveni 3000 metru. Ap 65% graudu, kas tiek pārkrauti Alfa ostā, nāk no Krievijas, kas pēdējā gada laikā krasi palielinājusi labības eksportu caur Latviju. Atlikusī daļa ir pašmāju un lietuviešu zemnieku lolojums. Lielākā daļa labības no Rīgas tiek vesta uz Ziemeļāfrikas un Persijas līča valstīm. Ostā strādājošo uzņēmumu pārstāvi prognozē, ka graudu kravu apjomi pieaugs arī turpmāk.